Godēju, duēs kā komisija saplūdis ar apti zviedri, un tas nozīmē, ka mums gaida atkal jauns pārsteigums. Tāpēc tādīt vērā. Mēs tikko sarunājām džēmu rekrutu, tie pat backstage'ā kolosāli no grupas kolēģi, kurais ir un tad orķestris palīdzēs. Aplaus, aplaus jubilējā vēlreiz jauna diena, jaunā gadā ir sākusies 9. Vilnim. Lielis, lielis. Mēs nospēsim jums kaut ko no Johnny Cash. Jā. By the fiery room, down by the lawless sire, well, I fell into the ring of fire. I fell into the ring of fire, going down, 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 the flames went higher, and it burns, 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 the ring of fire. Burns, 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 the ring of fire.